Ja gribas noķert tādu īstenu Ziemassvētku sajūtu ar tūkstošiem lampiņu, laimīgiem cilvēkiem un mūzikas skaņām, tad šajās dienās noteikti ir jābrauc uz Madonu, kur Priežu kalnā ir izveidots tāds īstenis sajūtu parks. Jā, fantastiski, mēs ļoti izbaudām un, manuprāt, katru gadu paliek arvien labāk. Tas, ko mēs tikko spriedām, jā. Bērniem prieks ļoti. Pašiem jau arī, protams, jā. Burvīgi izskatās viss, lieliski, jā. Daniela, tev patīk? Dani. Jā. Laiks ir fantastisks, ir foršs. Kā redzat, koki ir balti apsniguši, nav kā vakar lietains. Un vispār forši ar ģimeni kopā, tā būšana, šis svētku laiks. Un viss tā kopumā. Nu, cepari noteikti gan jau Madonas pašvaldībai, tā kā par šo iespēju dot. Iziet pastaigāt kaut kur ārā ar ģimeni un pabūt laiku kopā. Ļoti patīks man, bet mēs tikko arī atnācām. Vēl neesam izstaigājuši mums visu. Kā jāiet līdz tam galam vēl apskatīties un tad jau. Bet nu ļoti patīk, ļoti skaisti. Jā, ka Ziemassvētku noskaņu esam atnākuši ķerni, bet man šķiet, ka diezgan nu, prātīgāk ir nekā izšaut vienkārši tūkstošas gaisā, bet tā vairākus vakarus cilvēkiem dot iespēju izbaudīt skaistas gaismas, noskaņojumu, mūziku, sabiedrību un tā tālāk. Ir ļoti forši, jā. Tiešām uzreiz noskaņa rodas tā. Un vēl zinu, ka būs tā nav vienīgā diena, kad tas ir pieejams, pavisam liekas tā, tiešām svētku sajūta. Jau piebraucot klāt, likās kā pasakā, viss tur tās gaismas sākumā, vispār likās kaut kas tik fantastisks. Tagad tu esi iekšā, tu redzi tā kā no iekšpusītes, viss ir skaidrāk, bet ne tik fantastiski kā nārpus. Nu, bet tāpat fantastiski viss. Ir ļoti skaisti. Un kas mums patīk, kad var katru vakaru baudīt, ka tas nav tikai viens mirklīts, bet daudzus vakarus var iet skatīties un ir ļoti jauki. Atdzīvina Ziemassvētku garu. Jā, tieši tā. Visforšākais tajā visā šeit ir vienotība, kopā būšana, sadraudzība, satikšanās. Jau pagājušajā gadā pierādījās, ka šis ir brīnišķīga ideja, kuru vajag attīstīt, kuru vajag pilnveidot, mainīt un dažādi transformēt. Paldies tiem, kas to visu dara, un lai izdodas, un lai vēl vairāk apmeklētāju, un lai madoniešiem patīk, un ne tikai madoniešiem. Vēl tikai jāpiebilst, ka gaismu un skaņu sajūtu parks apmeklētājus priecēs līdz pat 26. decembrim. Sandra Zariņa, RTV.